podkāstā Chic Conversations ar Everitu un Līnu. Šeit mēs runāsim par tādām tēmām kā fashion, trendiem, dizaineriem, modeskatiem un principā visu par un ap fashion. Jā. Mēs varam sākt ar to, kas mēs vispār esam. Jā. Tātad mani sauc Everita un es mācos par apģērbu dizaineri. Un fashion is my passion. Viss un ap un par fashion ir in my heart. Un tāpēc arī mēs ar Līnu izdomājām šo podcastu taisīt, drīzāk Līnas ideju. Un arī mūsu nosaukums ir Līnas, shoutouts Līnai. Great. Īstenībā mūsu nosaukums ir, mums jāpasakās AI, jo es neesmu tik gudra. Bet tātad, esmu Līna, es esmu mājās sēdētājs, es nemācos šobrīd nekur, jo es saprotu, ka šūšana īsti nav mans, jo es mācījos Juglas stila un modas tehnikumā. Briesmīgi. Ja jūs gribat kaut ko darīt ar fashion, ejiet uz viņas skolu. Rīgas dizaina mākslas vidusskola, the best. Tieši tā, jo, briesmīga skola, manuprāt, dažas mīdau, bet jā, tātad es arī esmu viss par un ap fashion. Mēs esam influenceris, un tas principā ir arī tas, kā mēs satikāmies caur sadarbību, un mēs satikāmies, mēs vienkārši zinājām soulmates. Jā, jo mēs iepazināmies, un jūs zināt, ka jūs sadat, ka cilvēki vienkārši vibe un enerģija vienkārši kaut kā. You just know, tā kā, it's that person, tā kā tu vienkārši zini. Man šķiet, mēs vienu otru reāli papildinām, un katru reizi, kad mēs sadījāmies, mums vienmēr top kaut kas kreatīvs, un tāds influencer type riktīgi kopā. Jā. Tas ir, manuprāt, the best type of friendship, tāpēc, ka arī par šo man bija ideja jau reāli gadiem. Es viņu nerealizēju ļoti ilgi, jo es nezināju, kā man likās šausmas, kā es tā kā visu iesākšu, ko es darīšu. Patiesībā tas nemaz nebija tik grūti, mēs šo visu sataisījām. Cik mums tas prasīja? 50 minūtes, mazāk, tieši tā. Un jā, šeit mēs esam, tā kā, manuprāt, vienīgais, kas ir tā kā vajadzīgs, ir actually ļoti labs support tev blakus. Un kāds, kas saprot tavas idejas tā kā šitik ātri. Tu tev tā kā, tu pat nepaskaidro, just yes, I'm down, tā kā for it. Un tas ir arī, principā, viss. Tas ir, man liekas, man vienkārši viena no mīļākajām lietām mūsu friendship, ka mēs reāli varam nosīt vienu šitā, un mēs realizējam uzreiz ideju, kas ir tik labi. Jā, tas, manuprāt, es jums pilnīgi katram novēlu tādu friendship, jo šis ir tiešām un man ir ļoti paveicies, tā kā es nāku no Rīgas, un šis ir mans pirmais friendship Rīgā. Jo man īsti nepatīk draudzēties ar cilvēkiem tā kā no Rīgas, jo man liekas, tā kā, es, protams, nepazīstu daudz cilvēkus, bet cik es pazīstu, tad visi ir ļoti tādi, kuri domā, ka tikai tāpēc, ka esmu no kādiem balviem, no kāda naudas kalna izlīdusi reāli, tad viņi domā, ka esmu sliktāka par viņiem. Un tas ir, jā. Everita man pat neko nav pieminējusi par to, ok. Tā kā, you all stay quiet too. Tā kā, tas ir big deal. Un, jā. Jā, bet, Līna, ja mēs jau runājam par fashion, kā tu teiktu, kāda bija tev pirmā saskarsme ar visu modu un kad tu sāki interesēties par to? Es teiktu, ka mans fashion ir bijis manī vienmēr. Patiesībā es biju maziņa, vispār kā sākās man shopping addictions. Tas ir ļoti labs, tāpēc, ka mans tētis, man agrāk, viņš strādāja ārzemēs, es biju ļoti maz ar manu tēti, bet viņš visu laiku man sūtīja milzīgus koferus ar drēbēm, tā kā tiešām milzīgus. Tur bija saules brillītes, kaut kādas kaklarotiņas, svārki, bikses, kurpītes, viss. Man bija viss no drēbēm, ko es varētu vēlēties. Un katru reizi tas excitement bija vienkārši wow, neizskaidrojams. Un tāpēc, manuprāt, man ir šis addiction, jo katru reizi, kad es tagad pērku drēbes, kas ir katru dienu, man ir atkal šis tā kā excitement par to, ka man ir šīs jaunās drēbes. Tā kā, es nezinu, vai man jāsaka paldies manam tētim par to, ka viņš man tā izlutināja,
jo šobrīd tas gan man, gan viņam ļoti iegriež pa viņu, tā kā mūsu kabatā. bet paldies, anyways. Bet jā, man sākās fashion tā kā ļoti agri. 12 gados man bija tāds, tā kā, jā, man patīk tas un tas, bet es baigi to neizrādīju, jo man bija bail, ka man tā kā, ka nebūs tās labākās atsauksmes. Bet tad 14 gados es tiešām sāku eksperimentēt ar to visu, un es tiešām sāku to parādīt, sāku eksperimentēt ar krāsām, ar tā kā, ne siluetiem, bet ar formām un visu pārējo. Tā kā, jā, es teiktu, savos 14 gados bija mans tas tāds sākums. Es nesaku, ka mans stils bija labs, bet viņš sāka parādīties, jo pirms tam es nesāju visu, kas vienkārši bija ko man atveda tētis, principā. Tā kā, jā, kā tevi? Man liekas, man nebija tāds mans stils un vispār tā interesētība fashion, vairāk bija interesētība trendos, tu zini, jo, agrāk bija ļoti trendīgi visi tie Nike, gandrīz viss no brenda, kaut kāda Nike vai Adidas. Un man 6. klasē bija Nike leggинgi, Nike arī Adidas leggинgi, viss. Man principā viss bija no Adidas, izstījos no reāli kaut kādas sportskačkas iznākusi, maybe, arī, jo tas Adidas tracksuit, es vispār tagad skatos apkārt tāds, what? Un jā, bet man šķiet vairāk, man tas stils un vispār tie interesētība par modi parādījās, ka es aizgāju 10. klasē uz Rīgas dizaina mākslas vidusskolu, jo tur tie visi cilvēki, tāpēc, ka tā ir mākslas skola un arī apģērba dizaina nodaļa, katram ir savs stils un tu vienkārši reāli iedvesmojies no viņiem. Un tu man parādījās, jo arī vecā skola bija tik stingra, mēs pat treniņbiksēs nevarējām nākt. Reāli man bija jāris paskaidrojums, jo es biju treniņbiksēs. Man pēdējo gadu manā iepriekšā skolā bija, tā kā, tu atnāc uz skolu treniņbiksēs vai, tā kā, hudijā, kas tev, ko tu esi uzvelcis? Tā kā, varbūt kādu, varbūt labāk, tā kā, kaut more fancy sajēr, bet kāds fancy, mēs esam kādos balvos, kur reāli neviens neko nesaprot no modi. No modes, tā kā, par ko mēs vispār varam runāt, kāds more fancy. Jā, es saprotu, ka varbūt to jābūt kaut kā, adekvātāk un tā, bet kaut kādas treniņbikses man šeit tas vispār nav traki. Tā kā, es saprotu, ka tos plāstos džinsos, es saprotu, tas nav pieklājīgi un tā, bet nopietni ir jāriks paskatījums kādās treniņbiksēs. Tā kā, mēs esam bērni, mums jāceļas kaut kādos 8 no rīta, come on. Kāds tavuprāt ir tavs mīļākais, tā kā, stils? Mīļākais stils. Man liekas, stils ir vispār tāda ļoti izvērsta tēma, jo katram ir savs stils, bet man šķiet, mēs ar tiem aesthetikiem paliekam tik vienādi, jo ir vienkārši konkrēti, tā kā, tur clean girl aesthetic, tur old money, street style, un vienkārši tāds ir, ka cilvēki pazaudē to sevi, ka viņi, protams, arī ir ļoti grūti atšķirties un izcēlēs, jo sabiedrība nepieņem, visiem vajag iztīties vienādi. Jā. Un, jā, es domāju, ka stils ir ļoti plašs tēma, bet mans stils, es, man liekas, joprojām viņu neesmu īsti atradusi līdz galam, jo man tāds ir, ka pēc pāris gadiem, piemēram, ka man būs bērni un tā, man liekas, mans stils ļoti mainīsies. Jo, man liekas, stils mainās arī ar tavu vecumu un tavu ķermeni, ka viņš tā pamainās. Tev ir jāmāk vispār ļoti ģērbties atbilstoši savam body type. Jā. Bet šobrīd mans mīļākais stils, man liekas, ir street style wear. Viņš ir kaut ko tādu elegantāku kā kur dienu. Jā, un tev kāds tas mīļākais stils? Mans mīļākais stils ir manējais, of course, tāpēc, ka es ģērbjos ērti un ģērbjos tā kā man patīk. Un, protams, man katru dienu ir miks, starp tā kā burtiski visu. Šodien es klausījos viesuli no rīta visu laiku, kad es biju ārā ar suni. Un mans vibe šodienai bija, es gribu būt reperīts šodien. Es gribu būt, man liekas, viesulim vai galveniekam bija tā kā nešķirāts fits, man liekas, tā kā kaut kas var būt līdzīgs, bet ne tieši šis. Un tā kā man bija tāds, es gribu tādu tā kā vaibu. Man liekas, mums vispār nemačot tas tā kā outfits, bet es gribēju tādu vaibu. Tas bija mans mērķis un jā. Jā.
cik tu teiktu stiliem tu esi izgājusi caur savā dzīves laikā? Jo man liekas, katram fashion girly vai fashion cilvēkam viņi iziet ļoti daudz stiliem un ļoti tā kā eksperimentē ar sevi, līdz viņi atrod, sevi. Es nevaru pateikt skaitli, tāpēc, ka man liekas, pēdējā gada laikā ir bijis miljonu stili, bet es teiktu, ka man ir bijuši tādi, manuprāt, kaut kādi 3-4 tādi izteiktākie. Jo sākumā man bija vienkārši tā kā visi, tā kā es ģērbos tā kā visi gribēja, lai es ģērbjos. Bet tad es sāku ģērbties savā indie type of beat vienkārši, kad man bija viss krāsains, mans sēnīšu chains, kuru man uzdāvināja mana labākā draudzene atdeva. Mums abām man labākā draudzene bija bīnī visu laiku galvā un kapuces, un mums bija tā kā man bija kaut kādi ļoti, ļoti nenormāli sadirsti tiešām airforsi, tā kā burtiski vienkārši tāds redzot, ka tu esi paņēmis viņus izvilcis no miskastes ārā. Un man tur bija virsū tā kā tās ne pērlītes, bet tie tā kā kubiciņi, kur ir burtiņi virsū. Un man tas bija tāds izteiksmīgs. Tad man ļoti, ļoti aizgāja mans old money, tā kā tāds fancy, jo es visu laiku gribēju ģērbties tā ļoti more mature, jo man visu laiku likās, ka esmu ļoti tā kā mature priekš. Es esmu savam age ļoti tā kā mature, bet es gribēju arī tā ģērbties. Bet tagad man ir mans stils, kas ir vienkārši šis tā kā vienkārši tas, ko es velku on a daily basis, jo tas ir tā kā tas, kā es actually jūtos, kā es jūtos confident un kā es jūtos reāli labi un ērti. Jā, bet Air Force fāze bija, man liekas, es savā dzīvē pirkus vismaz 3 baltos Air Force, jo viņi ātri sabojājās. Un arī tie bija mani jaunie, crazy gadi, kad bija visi house parties, un tad visi nāca tajos baltajos Air Force'os. Un es tā pastos apakaļ, un mēs reāli visi izstījāmies vienādi. Labi, varbūt tu esi vēl maziņš, tu vēl nesaproti, tā kā kas ir tavs un tā, bet vienkārši tagad arī ejot pa ielu, tu vienkārši skaties, un tās beškas balloon pants, tās melnās, tu ej un vienkārši copy-paste tās cilvēki. Thanks God, es visus savus Air Force'us, pilnīgi visus savus Air Force'us, vispār visas savas kurpes, esmu pirkusi humpalās, izņemot savus pirmos Jordanus, kas bija krimināls laiks, jo es vilku savus pirmos, es savā pilsētā biju otrais cilvēks, kas tā kā vilku vispār, kam bija Jordani, un es viņus vilku ar reāli šīrīgi apspīlētiem skinny jeans melniem, atlocītiem, un tā kā bija augstie Jordani, tas bija briesmīgi, tas bija tiešām briesmīgi, bet tie bija tas bija pirmās kurpes, kuras nopirku par actual cenu. Bet es viņas nekur, man viņas stāvēja visu laiku kastītē, man viņas bija tā kā clean. Un es viņas pārdevu, lai atsētos pie drauga pirtī. Un, bet teiks galda, es nekad nenopirku savu Air Force pilnīgi jaunus, jo dabūju visu laiku humpalās par kaut kādiem €2, un tad man nebija tā kā žēl viņas baigas sadēļ. Šī arī ir €80, man liekas, kaut kāds no humpalām, tā kā. Bet man liekas, man tik ļoti patīk Air Force, jo viņi ir tik basic un tik ļoti tā kā, tu vari ar visu viņus savalikt, ka tev vienkārši viņus vajag. Vienalga, vai tie ir basic balti vienkārši Air Force, vai tie ir širādi vienalga, tev vienkārši vajag vismaz vienus, manuprāt. Jā, man liekas, humpals vispār, tas tagad agrāk, cik es atceros, ja tu gāji humpalās, tas bija tik embarrassing un visi tā buljoja, un tas bija tik tā kā, ak, Dievs, tu iepērsies humpalā, lietos drēbes, lā. Man liekas, tagad katrs otrais pussaudzes ir humpalās. Fun fact, visi manā pilsētā visam bija tāds, ak, Dievs, Lin, tu ej reāli uz humpalām, fuj. Bet kā viņi zināja, ka esmu humpalās, jo viņi paši bija fucking humpalās. Fake as bitches. Ko tu tur darīji? Ne jau tad nāc, lai paskatīties, kā es tur iepērkos. But you know, first they hate and then they copy. Jā, tieši tā, jo man nekad, es tā kā kopš sevi atceros, esmu iepirkusies tikai humpalās, tikai tāpēc, ka tā kā man, teiksim tā, man nebija tādas tā kā iespējas iet un braukt uz kaut Rīgu un iet pa visiem lielajiem veikaliem un pirkt kaut tādu tā kā vienkārši finansiālu apstākļu dēļ. Bet man nekad nav bijušas problēmas ar iepirkšanos humpalās, man nekad nav bijis tāds, ak, Dievs, reāli gribu braukt uz Rīgu, tur baigā šopingā. Jo man liekas, ka humpalās es atrodu the most unique lietas, kuras tā kā
tiešām var smuki sastailot, un man tas tiešām ļoti, ļoti patīk. Un es vispār neregretoju, ka es iepērkos humpalās visu laiku. Protams, šobrīd es ik pa reizē ieju kādā H&M, Zārā, nopērku kaut ko uz atlaidēm, tāpēc, ka es neesmu gatava tērēt reāli 30 eiro uz biksēm. Tā kā vienkārši nē, vai kādus 20 eiro uz topiņu vai džemperīti. Pilnīgi noteikti neesmu cheap girl. Un, jā. Es nezinu, kā tas nāk ar gadiem vai kā, bet man ir tā, ka man reāli ir grūti uzvilkt apģērbu, kas izstās tā kā lēti vai cheap. Man tāda sajūta, ka es tagad tik izvēlīgi esmu palikusi drēbēm, jo agrāk tā nebija. man bija tā kā, zini, tas, ka vajag pēc iespējas vairāk drēbes, lai tev ir skapī, bet tagad man ir tā, ka es nevaru vienkārši tik daudz drēbes pārdodu, jo man tāds, bet viņi izstās tik lētas, izstos tik, tas drēbes vienkārši tā kvalitāte, kaut kas. Es nezinu, kāpēc tā ir. Man tā kā ir tas, ka es humpalās ieejot, tev ir jāsaprot, tā kā tu vienkārši ej un tu redzi, kas izskarās tā kā maks vienkārši lēti un kas izskarās reāli labi. Tāpēc, ka you all can be jealous, bet tagad, kad jūs visi pirksiet savus vienkārši džortus, kad jūs visi viņus pirksiet par fucking 30-40 eiro vasarā, girl, es šos nopirku par eiro. Un viņi neizskatās lēti, un viņi ir reāli ļoti labi, so stay mad, stay jealous. Nē, bet humpalās ir ļoti labi arī tādi tā kā quality, unique pieces, ko tur atrast, jo humpalās somiņas, girl, vienkārši the best, tur atrast tik labas somiņas. Tā kā mans pēdējais, man liekas, man pēdējā labākā somiņa no reāli humpalām ir mana tote bag, kur ir gorgeous. Man Instagramā jūs varēsiet pačekot droši, man viņa bija uz Fashion Week, tāpēc, ka viņa vienkārši gorgeous. Jā, runājot par Fashion Week, mēs bijām šo sezonu, un vienkārši tā ir vieta, kur tu, man liekas, aizēji, un tu redzi, cik īstenībā Rīgā, kad tā modes industrija ir plaša īstenībā, un ka katram cilvēkam ir tas savs stils, un tu var redzēt, un tas nav kā tai ikdienā pa ielu, un tev tāds seja, ka tu esi kādā simulācijā, jo visi izstās the same. Jā, tev vienkārši tāds seja, ka tu aiziet un tev tāds, I belong here, tā kā tas ir reāli nice. Un, manuprāt, tā kā šī modes skatus, kur mēs bijām, kas bija Bay, X Adidas, mēs bijām, tas bija burvīgi, tas bija tiešām, tas bija unique, tas bija skaisti, un tas bija tiešām, tā kā uz ielas tu nekad neko tādu neredzētu. Un es īstenībā skatījos tos, mēs īsti neko neredzējām, jo mēs esam varbūt maks 1,62 m, un visi bija garāki par mums, un mēs visi skatījāmies telefonos, principā, ko mēs nofilmējām. Bet man bija, man liekas, pat kleita, kur es actually vilktu uz savām kāzām. Jā. Tur bija rīktīgi labi sastailots visu, jo tā stilists Cynthia, vienkārši chef's kiss. Viņa ir kaut kas tā brīnojams, my inspiration, viena no manām inspiration. Viņai tiešām wow. Un es tikai pēc tā kā Fashion Week, kaut 2 dienas pēc, es sapratu, ka tie 2 puiši, kas staigāja ar tām silpītēm, viņi bija viņi, vai ne? Man šķiet, jā. Es biju, tas ir unique, tas ir reāli forši. Twins nav unique, bet tas ir vienkārši tā kā stilīgi, ka tā kā izdomāt kaut ko tādu. Jā. Dior arī, ja es nemaldos, Dior bija tā modes skati, kur bija viss no dviņiem. Jā, vienkārši vairāki dviņi un izstījās. Man šeit tur sākumā bija pa vidu siena, un tad tā siena pacēlās vai kaut kas tāds, ja es nemaldos, un vienkārši šo modes skati, es jums iesku nostīties, tas bija vienkārši wow. Tik tiešām wow. Jā, vai tavuprāt tev ir jābūt tā kā reāli turīgam, lai tev būtu labs stils? Šis ir ļoti, ļoti controversial, bet man liekas, stils, tas ir kaut kas tāds, kas nāk no tevis iekšā. Tas tāpat kā vienkārši cilvēki, reāli, es nezinu, kāpēc tā ir, cilvēki vienkārši paņem aesthetic, kādu old money, un viņi vienkārši, iespēdojas, loģisks arī iespēdojas no kādiem Pinterest bildēm, un viņam tāds, tā kā, tas ir mans stils, visu, viņi ierauga kaut kādu citu cilvēku, kaut savādāk stilu, viņam tāds, tā kā, you don't know anything about fashion. Bet īstenībā, man liekas, stils nāk no tevis iekšā, tas nav tā kā tu paņem vienkārši aesthetiku un sāc ģērbties aesthetikā, tas nav stils, manuprāt.
bet vai jābūt turīgam. Zini, daudz cilvēku saka, tā kā man ir labs stils, bet es viņu nevaru atļauties. Un tad man ir tāds, tā kā, ir varbūt pieces, ko tu gribētu, kas ir dārgi. Jā. Bet man liekas, stils ir tā, ka tu reāli aizies mumpulā un tu vari atrast drēbes un smuki sastailot. Tas nav tā, ka tev ir jāpērk viss dārgi un tev ir labs stils. Man liekas, cilvēki to tā kā nesaprot. Kā jau teicu, mans stils ir mans favorite un, manuprāt, man ir ļoti labs stils un mans varbūt outfits šobrīd ir 5 eiro. Tā kā šis outfits reāli kurpes ir 2 eiro, šādi eiro un kaut kādas lietas ir no manu boyfriendu un, manuprāt, tev vispār nav jābūt baigi vienkārši rich vai kaut tādam, lai tev būtu labs stils. Humpalās tu vari atrast jebko. New Yorkers ir lēts, Sinsejs ir lēts, Shane's ir lēts, tā kā, tev vienkārši, you need to put your mind to it. Tas arī viss. Jo man liekas, tas stils un tā vispār ir tāda māksla, jo daudz arī, kas ir tiešām bagāti cilvēki, viņi pasūta viņiem ir tas viņu stylisti, kas viņiem sastāvē tos apģērba gabals, jo tā kā ne katrs var, tiešām ne katrs var. Un, bet runājot par Sheinu vispār, ko tu domā par tām Sheinu drēbēm? Es neesmu biggest fan of Shein, es biju Shein girly, tā kā tiešām izteikti un konkrēti, bet man šobrīd ir skapī kaut kādi basics, kas man ir no Sheina pārējais. Es nemetu nekad drēbes ārā, man visas drēbes paliek, bet man stāv otrā, tā kā place, kur es dzīvoju, stāv lietas, kas man ir no Sheina, kas ir bijušas tā kā vienkārši fast fashion. Un, manuprāt, Sheins tiešām ir tā kā mega fast fashion un cik ātri tur viss parādās, cik ātri arī tas viss aiziet. Lietas, ko tu reāli vari sūtīt no Sheina, ir basics kaut kādi, nekrāsaini, nekas vienkārši tā kā reāli basics. Kurpes, somiņas, rotas lietas un kaut kādas tā kā tur brushes vai, kaut kas tāds reāli. Jo šis fast fashion vienkārši tā kā tik ātri aiziet. Jo man bija tas krekliņš, kur balts ar melnu, kur tā kā ir tas brā, tā kā, kipa brāvena. Tas ir, what the fuck, kas tas vispār bija? Tas tā kā mega fast, viņu uzvilku 2 reizes varbūt, tad es viņu nesāju vienkārši pa mājām. Un tāpēc man liekas, vispār nav jēgas tā kā tērēt naudu uz kaut ko tādu, ja tu vari nopirkt basics un sastēlot to daudz labāk nekā kaut kādu fast fashion. Shein džemperi ir vienkārši briesmīgākā kvalitāte, kas var būt. Labi, es neesmu sen pirkuši Shein džemperus, bet, kad es pirku pirms pāris gadiem, viņi vienkārši sabojājas pēc reāli mēneša, varbūt pat ātrāk. Un džinsi, tas ir vispār no Sheinā, bet kurpes arī tur ļoti ātri tur kaut kas nobežās vai kā ir nērtas, bet man liekas ir diezgan labi, dažas riktīgi labas var atrast. Un rotas lietas, īpaši stainless steel, lai jums nerūsē. Tās ir arī ļoti labas. Un basic, kā jau tu teici, jā. Kā tev liekas, vai Sheinam tā kā aizmugurē actuals tur tā kā sēž tie bērni un vienkārši šuj tās visas lietiņas? Man liekas, tik tā kā viss bija kaut kas pilns ar kaut kādiem arī agrāk kaut kādās paciņās, kuras tu saņem, lai kaut kādas help me vai kaut kādās birkās. Es, protams, neko neesmu tādu saņēmus, bet Amerikā man šķiet vairāk. Es domāju, ka tur ir pārnodarbināti cilvēki. Es nezinu par bērniem, bet noteikti tur viņiem nemaksā tik, cik viņiem būtu nepieciešams. Manuprāt, tur vispār, es tā kā, protams, man nav ne jausmas, kas tur notiek. Manuprāt, nevienā tā kā vietā Sheinā nesēž reāli bērni vienkārši un nešuj tur neko. Jo sāksim ar to, ka visās tā kā factories, kas nestrādā cilvēki, strādā mašīnas. Strādā reāli tā kā vienkārši lielās tās mašīnas. Ja jūs tā kā tiešām esat kaut ko lasījuši un zinat kaut ko par tā kā to, kā notiek drēbju izstrāde, tad jūs zinat, ka lielākais, kas cilvēkam jāizdara, ir jāieslēdz tā mašīna un varbūt tur kaut kas nedaudz jāapgriež vai kaut ko. Cilvēki paši neko nešuj, principā. Bet īpaši, man liekas, Sheins ir no Ķīnas, jā. Tā sanāk. Un man liekas, Ķīnā ir tik daudz attīstītas visas tās tehnoloģijas, man šeit viņi ir daudz gudrāki par mums un tā, un es neticu, ka viņiem nav kaut kādas tiešām mašīnas, kas, arī iepako un tā.
Nevar varbūt, ja jūs zinat, jūs varat ierakstīt komentārā, jo... Jā, bet skaties, tā kā, iedomājies, cik fiziski lielai tev tā kā ir jābūt ēkai un cik daudz vietas tev ir jābūt, lai tu varētu izsūtīt tik daudz paciņus un lai reāli ko sīkais varētu reāli tur tā kā uztaisīt, tā kā to vietu kaut vai, nu tā kā to pasūtījumu, kas ir katru reizi, kad kāds pasūta kaut ko no šeit, tas ir liels sūtījums. Nu labi, cik jau liels, esmu sūtījusi 3 lietas, tur 10 lietas, nu tā, bet manuprāt, viss ir tā kā, nu tiešām lielos apjomos parasti un tu nevari vienkārši kaut kādi, nezinu, 50 bērni nevar to vienkārši paņemt un tā kā uztaisīt. Un arī tas pats kā kaut kādās dārās vai visos šķies lielajos brendos ir jau mašīnas, kas taisa vienāds tos apģērbus, jo cilvēks fiziski nevar uztaisīt copy-paste apģērbu. Jā, tieši tā, tur tā lieta. Un arī, ja cilvēks, manuprāt, taisītu tos visus apģērbus, tā kā paskaties kaut vai uz tām rūtiņām vai līniju apģērbiem, tā kā viņiem līnijas nesaskan, viss ir ļoti, ļoti nekvalitīvi, un ja cilvēks pats to šūtu, tad tas viss būtu daudz savādāk, tas izskatītos daudz savādāk. Kāds ir tavs mīļākais un nemīļākais fashion trends šobrīd? Es domāju, mans mīļākais ir leopard prints, bet man šķiet, zini, ar to leopard print ir tā, ka tas vienmēr ir bijis tāds tā kā basic, tāds unique, kas tev tā kā izpušķo tavu outfit, teiksim tā. Bet tagad ir tāds uzplūdums un baigais trends. Un kā Karl Lagerfeld teica, kad trendy is the last step before tacky. Un man ir ļoti bail, kad pēc reāli pāris, nezinu, gada vai ilgāk, leopard prints būs tā kā cringe un tāds, ak Dievs. Jā. Jo es negribu, lai tā notiek, jo leopard prints tā kā, man liekas, tas tik feminine un tik reāli seksīgi izstāsta uz visiem. Man agrāk bija ļoti, ļoti bail neesāt leopardu printu, man ļoti patika, bet man likās vienkārši visiem būs tāds, skaties, vajag kaut kāds leopards staigā reāli pa skolu, what the fuck. Un tāpēc es nekad nevilku, jo man ir reāli skapī stāv pat tā kā vairāki krekli, kas man jau ir reāli old, tiešām reāli old krekli, kas ir leopardu printa. Un kad atnāca šis trends, es biju starā, es biju vienkārši all hyped up, man bija tāds, oh, this is my time to shine. Bet man ir ļoti daudz, kas no leopardu printa šobrīd sapirks, jo tas bija tā kā bums vienkārši. Bet es vairs nenēsāju viņu tik daudz, jo man arī tā kā bija šī bail, ka tas būs pārāk uzmācīgi, teiksim tā. Jā, man liekas, mans least favorite ir, jā, es nezinu, taisnas silueta bikses, tā kā, es zinu, ka uz mani flop neizstās. Man vispār nepatīk tas U2K stils, tāds rīktīgs U2K, kad ir tā kā ļoti zemes bikses, kind of skinny jeans, un tāds spīdīgs josas un ļoti daudz, nu visu kaut kā un izstās tā kā cheap, bet tas, protams, kādam ir savu gaume. Es neteiktu, ka tas ir trends, bet, jā, kāds tev ir least favorite trends? Mans least favorite trends ir pilnīgi, nu, man ir mixed feelings. Šis trends ir no vienas puses vienkārši dievinu, no otras puses vienkārši hate with all my heart, un tas ir legingi, un pa viršu ir garās, tā kā zekis kodas Nike vai Adidas. Jā. Jo, nu, tā kā reizēm es eju pa ielu un tāds, oh jā, es tā kā ļoti gribētu arī tā uzvilkt, bet tad es eju un tāds, no. Vai arī ar tiem leg warmers. Jā. Nu, man tādi ļoti, ļoti mixed feelings. Tas, protams, katram savs vai ne, bet vienkārši man tāds, ir ok, nu tā kā, bet, nu, es laikam nevarētu tā uzvilkt, tas vispār nav mans. Bet mans mīļākais trends ir pilnīgi noteikti chunky jewelry. Man šobrīd, tā kā, protams, nav nekas baigi, man ir tā kā ļoti minimalistiski šodien, jo mans outfits pats par sevi ir tā kā ļoti piepildīts, bet, kad tu vienkārši vari paņemt tāds, tā kā I got the drip. Es vienkārši tā dievinu, ka tagad trendā ir, teiksim tā, miksēt sudrabu un zelta. Tas ir vienkārši, jo man vienmēr bijis tā kā, kaut kā uz ziemu man tāds koltesterīgs uz sudrabu un vasarā man visu gribas no zelta. Un tas, ka tagad ir tāds miksiņš. Jā, tas ir tā kā perfekt, jo man iepriekš pateica, kāpēc tu tā kā miksēji kopā, un man bija reāli tāds vienkārši insecurity, es tā reāli gadiem vienkārši staigā vai nu zeltā, vai nu sudrabā, un tagad man ir prieks, ka nāk tas viss atpakaļ, ka tā kā tu miksē vienkārši,
Jo man patīk miksēt savus pulksteņus kopā. Man arī ir mana tā tote bag, kuru es atradu Humpalās. Viņa ir sudraba, bet uzraksts ir zelta. Un man tas ir cool, tas ir mega cool. Jo tad tev nav tāds, vai es gribu vēl šos auskarus, bet tad man nav es gribu sudraba auskarus, bet tad man nav sudraba roksprāts, ko uzvilkt vai, whatever. Tāpēc, man liekas, tas ir mega, mega cool. Jā. Kā tu teiktu, kā tavs outfits apģērbs ietekmē tavu garstāvokli? Manuprāt, vismaz man personīgi ir svarīgi, lai esmu saģērbusies ērti. Un tavam, outfitam ir jābūt comfortable un tā, lai tev pašam patīk. Jo, ja tu nejūties pats labi savā outfitā, tavs garastāvoklis arī, par kādu garastāvokli mēs varam runāt, vai ne? Un tāpēc, manuprāt, ir svarīgi vilkt to, ko tu vēlies, ir svarīgi ģērbties komfortabli, un, manuprāt, ir svarīgi ģērbties krāsās, kas tevi motivē reāli. Jo, piemēram, es varu uzvilku zilo, un es jūtos tik enerģiski, man tāds, crazy. Un, protams, arī tas, ka, ja tu vēlas kaut kādas tumšākas krāsas, tu jutīsies netik good. Bet tāpēc cenšos vilkt tādas krāsainākas krāsas, lai mans garastāvoklis arī tāds hype. Bet gaiša zilā krāsa, psiholoģijā arī baltā, liek cilvēkiem vairāk tev uzticēties kaut kur zemziņā, tas tā pierādīts savu. Tāpēc es uzvilku šodien širo, lai jūs vienkārši uzticaties mums ar to, ka šis podcasts vienkārši ir good. Šis ir vienkārši iconic duo, iconic podcasts vienkārši. Un also, es šodien gribēju vilkt augstpēdnes pie šī outfita, bet es saprotu, ka man svarīgāk ir saģērbties tiešām komfortabli, nevis vienkārši savās augstpēdnēs, lai man būtu vienkārši sabrastas kājas un vēl sazin kas. Jo, tas ir, ja tu izies ārā, tu stājās savās augstpēdnēs, tev būs sabrastas kājas, ko tu pēc tam iesāksi besīsies visu laiku un tev būs vienkārši, tev viss kaitinās. Un, tāpēc, manuprāt, tas arī ir svarīgi. Un, also, man ir ļoti svarīgi justies arī labi mājās. Man ir svarīgi ģērbties mājās reāli smuki un tiešām forši. Jo tad man ir vairāk enerģija kaut ko darīt. Jo, ja tu uzvelc mājās kaut ko trashī, tu jutīsies trashī un tu gribēsi sēdēt gultā, skatīties vienkārši savu seriālu un neko nedarīt. Bet ja tu saģērbies tā reāli enerģiski un tā forši, tad tev ir vairāk spēks kārtot māju vai darīties kaut ko. Tad, manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, jo arī, kā jau tu minēji, krāsas ļoti ietekmē tevi un uz pavasari visiem gribas ģērbties krāsaināk, jo ir saulains laiciņš un viss. Bet, uz ziemu viss ir tādi tumši, tādi opijumi, tādi visi depresīvi. Un, man liekas, tāpēc no rīta ir ļoti svarīgi izvēlēties savu apģērbu, jo, ir bijis tā, ka es izvēlos vakarā. Es pamostos no rīta un tāds, es to nevilkšu reāli, vienkārši nē. Jā, tā ir. Jā, tāpēc, kad tavs garstāvoklis pats izvēlās. Jā, protams, arī tu, bet tavs garstāvoklis. Es agrāk reāli sēdēju vienkārši, kad bija tas laiks, kad es domāju savus outfitus dienu pirms, iepriekšējā vakarā pirms skolas, es reāli sēdēju un vienkārši histēriski raudāju par to, ka man nav ko vilkt, ka mans outfits ir briesmīgi un ka viss ir slikti. Tieši tāpēc ir svarīgi, jo tu vakarā esi pārguris, tev vienkārši gribās atpūsties, vai ne? Un tāpēc tev vienkārši tāds, ka man nekas nepatīk. Bet no rīta tu piecelies, you feel the vibes, the energy, un tad tev ir tāds, es gribu vēl kaut ko foršāku. Un, tāpēc es nekad neizvēlos outfitus dienu pirms. Arī, piemēram, ja es kaut kādu koncertu vai kaut ko, tas ir tik exciting, tev tāds, ak, Dievs, ko es reāli vilkšu, bet es nedomāju outfitu dienu vai nedēļu pirms festivāla vai pirms koncerta. Tāpēc, ka you never know, kā tu jutīsies. Tiešām, jo, tavas emocijas burtiski vienkārši vienu sekundi tu jūties tā un nākamajā tu vari justies savādāk. You never know. Tāpēc, manuprāt, ir svarīgi izvēlēties savu outfitu pirms. Tu arī, protams, nekad iepriekš kādā pavasarī nevar zināt, kāds būs laikapstākļi. Jā, ir īpaši tagad, kad mums vienkārši siltais laiks vienkārši satīzingoja vienkārši savu siltumu un visu pārējo, viņš izdomāja, ka mums vajag atkal augstu laiku, bet es jau gribu staigāt savos šortiņos un savos krekliņos bet es nevaru, tāpēc, ka
ir ārā kaut 3 grādi, 4, man liekas, kas ir, kāds sakars. Jā, bet kā tu minēji arī, protams, mājās vienkārši reāli vajag labu outfitu tādu, jo tev uzreiz ir motivācija kaut ko darīt, vai ne? Jo, piemēram, ja tu saģērbies kaut kādā savā džemperītī, tur tev mati netīri, tu jūties vienkārši briesmīgi, tu visu dienu gribi gulēt gultēnu. Man vismaz nav motivācija piecelties un kaut ko reāli sākt darīt. Bet ja ir tāds cute, cute pidžamiņa, uzreiz gribas kaut ko. Jā, es pieceļos no rītiem, es uzvelku kaut ko tā kā no mājas savas drēbes, un es vienkārši kārtoju kaut ko, man skan uz pilnā vienkārši viešārs pa visu vienkārši dzīvokļu ēku. Tā kā tu tiešām, es vienā dienā gāju un es dzirdēju, es atstāju mūziku, uz pāris minūtēm es biju izgājis, un es pašā lejā dzirdēju mūziku un es ar dzīvokļu. Man skanēja prūsaks pa visu vienkārši māju, un prūsaks ir augšā, tā kā, vai ne? Un iedomāties, cik akordi viņš iet pat tā kā kāpņu telpiņu. Man mūzika! Fans! Un tā kā, jā, un es vienkārši klausos viešāru, es nolieku savu telefonu, un man tā kā gribās filmēt, kā es tā kā kaut ko dejoju, kaut ko, vaiboju reāli, jo tu arī jūties tā riktīgi forši. Ir tas vibes, man ļoti patīk. Galvenais arī ir, tā parādīt sevi, izpaust sevi, jo tā ir reāla māksla. Jā. Ko tu domā šobrīd par visiem tā kā bantīšu trendu? Well, ir tā, kad man šeit ir pa daudz. Es arī, protams, esmu ģērbusies bantīšu trendā, bet ir pa daudz. Man liekas, ka tur uzvilkts bikses, kur pilns ir kaut kādas sasprostas bantītes, tad vēl krakls, kur bantītes, un pie somas piesies bantītes, man liekas, ir pa daudz. Tagad es biju maziņa, man bija visu Jojo Silbaus, es zinu, ka tev arī, bet tā ir bija vismaz viena lieta, viena bantīta astīte. Jā. Bet tagad, man liekas, es zinu, ka vienkārši pēc gada tas būs cringe, visiem būs tās, ak, Dievs, tas bija par traku. Tas tāpat kā kaut kāds, kad tev viss ir Nike brendā vai Adidas brendā, kad tas ir cringe. Jo man liekas, ka tā kā, it's okay, ka tev sapina savas 2 bizītes un tev tur bantītas vai tur tā kā 1 bizīte un bantīta. Sure, go with it. Bet ja tev reāli vienkārši visas ir nokrāvies bantītēs, what's the point? Tas bantīti vienkārši, tas ir reāli staigājuši bantīti un tas nav stilīgi, tas vairs nav, what's the point? Tā kā, un tāpēc man liekas, ka vajadzētu nedaudz samazināt šo tā kā trendu, ne tik ļoti viņu uzspiest un iespiest visur, kur var, un vajadzētu viņu tā noklusināt bišķīt. Keeping your hair and everything, bet... Jā, protams, ir forši kādāds kaut kāds akcentiņš, bet viss. Es nezinu, tu esi redzējis, man liekas, Zara arī bija izlaidusi džinsus un džinsiem slēdus bantītus apkārt. Man liekas, man nepatīk. Es ļoti daudz redzēju Pinterestā un man bija tāds, no. Nē, it kā ir stilīgi, bet man kaut kas nepatīk, kaut kas tā kā too much. Jā, tiešām, jo bantītes pašas par sevi ir ļoti liels akcents. Tev pietiek ar vienu, lai tu izceltos. Tas ir, ja tev ir tā kā kaut 100 bantītes visur, tu esi too much, tu vienkārši tā kā, tu burtiski esi bantīti, neviens neredzēs neko citu, tāpēc man liekas, vajag to vienu tādu mazo vai vienu lielo tur tā kā matos, un tev pilnīgi pietiek, tas jau ir akcents, jo man agrāk ļoti patika Jojo Siva, un viņas tās bantītas bija tās tev sānu, un tad tu tur lietas kaut ko, un tagad ļoti daudz, tā kā ir, es nezinu kā un no kurienes parādījās visas Rīgas Humpalās, bantītes Jojo Siva, bet viņas parādījās ļoti mega daudz, un es nopirku 2 vai pat 3 baltu un melnu, un es viņas uzvilku 2 reizes varbūt, un es sapratu, ka nē. Jo viņas tā kā, pirmkārtām tev ir jābūt, tev tiešām ir jāsavelk viņa tā, lai viņa nebūtu too much, un viņa ir ļoti liels akcents, tāpēc tev ir jāizvēlās tik pareizi accessories, un vispārējais. Tā kā tiešām visam ir jābūt ļoti pārdomātam, manuprāt. Jā, tev ir jāpaņem tas trends un tā sevi jāizpauž. Jā, tieši tā. Tāpēc vajadzētu likt tik daudz bantīti. Bišķi mazāk. Man tieši bija komentārs, nesen, ka es biju ielikuši šo džemperi, jo no Named Collective, the best jumpers ever, kad tā kā, oh my god, it's fast fashion, ka
principā tur bija rakstīts, ka pēc pāris dienas tas būs cringy un tā. Es domāju, ka par tām visām bantītēm jā, bet man šķiet šis džempers ir tā kā quality piece. Es viņu redzu long term, jā, viņš ir no diezgan daudz bantītēm kaut kur, bet man liekas, tas nav tik uzbāzīgi. Jā. Tā kā man liekas, šis ir diezgan ok. Man patīk tā kā, man patīk šis, jo pirmām kārtām šeit ir divas, te ir tā kā tas, kas ir uz rokām, nedaudz, nu tā kā Ir unique, pirmām kārtām. Otrām kārtām viņš ir tā kā ne par daudz, ne par maz. Viņš ir tā kā on the spot, un arī tas tā kā, nu, tā kā rāvēslēdzējs arī, manuprāt, vienkārši ideāli. Nu, tev ir ļoti, tā kā šis džemperis, manuprāt, ir perfekti izprasts, viņš ir perfekti tā kā sastēlots, perfekti salikts kopā, bet tieši tas ir the point, ko es gribu makingot, ka tev ir jāzina, kā salikt bandītus un vispārējo kopā ar visu kaut ko citu. Tas ir ļoti svarīgi, lai nav too much. Jā. Tas ir tas, ko tu ieteiktu cilvēkiem, kas sāk tā kā interesēties par fashion un viņi tā kā iedod jaunos ūdeņos ar fashion vienkārši tā kā. Man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi atrast sevi, bet, protams, mēs visi izējām tik daudz cauri fāzēm un kaut kādiem stiliem, man liekas, līdz mēs atrodam to, kas esam mēs, jo ar visiem šiem sociālajiem tīkliem un visiem standartiem, ko sabiedrība sagaida no mums, man liekas, mēs ļoti tā kā pazaudējamies. Es nezinu, kā tev ir, bet agrāk man bija tā, ka es saskatos Pinterestā un man tāds tā kā copy-paste outfitu, bet man liekas, tev vajag atrast sevi un vienkārši paņemt, piemēram, vienu apģērbu gabalu un, nezinu, piemēram, blūzi vai kaklasēt un izdomāt, kā tu viņu sastēlos, kā tu gribi, nevis kā kaut kāds Pinterests. Bet, ko es ieteiktu, nu, jā, galvenais koncentrēties savām jūtām un kādos apģērbu gabalos jūs jūties. Labāk, ja ir kaut kāds tiešām clean girl aesthetic, go for it. Bet, man liekas, mēs katrs esam dažādi un mums katram ir kaut kas iekšā īpašs mūsos un mums vajadzētu to izlikt pasaulē apģērbā, nevis visiem izstīties kā kloniem, jo, Jā. Es nezinu, man liekas, mēs ļoti pazaudējam sevi, man liekas, mums tiešām vajadzētu cilvēkiem palikt vairāk. Jā. Manuprāt, mans tas, tā kā reāli ieteikums vienīgais, ko es varu pateikt, ir tā kā be yourself. Tā kā velc to, ko tu gribi vilkt, velc to, kamī tu jūties ērti un velc to, ko tu gribi tā kā redzēt un kā tu gribi to redzēt. Nevis tā kā citi tevi gribi redzēt, jo at the end of the day tu esi tā kā savs enerģijas avots, teiksim tā, tu esi savs vienkārši spirit animal, tā kā bezmaz vai mana, un tev vajag tā kā iedvesmoties no sevis. Un līdz ko tā kā iedvesmojas no sevis, tev ir jābūt sev. Tu nevari būt kāds cits. Un tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi vienkārši do your thing. Neskaties uz to, kā tur, es nezinu, tavi draugi gerbjos un tev tāds, es gribu būt tāpat kā viņi, tikai tāpēc, ka viņi visi tā gerbjos. Fuck that! Be unique! Tev ir atrada kvotu, kur es gribēju teikt. Jā. Coco Chanel teica, in order to be erasable, one must always be different. Exactly. Un vēl viens quote no also Coco Chanel, jo, manuprāt, viņa ir the best quotes no visiem fashion vienkārši. Es jau, man liekas, neko teiksi. Read your mind. Cerams. Tātad otrais quotes ir you were born an original, don't become a copy. That's a good one. Jā. That's a good one. Tāpēc, ka tas ir tik svarīgi, tā kā tu be yourself un nebūt tā kā visiem citiem. Jo kā tu tā kā gribi standingoties out in the world, tā kā, kad tu gribi būt tā kā citi? Nu, I mean, bet jūs arī esat tā kā citi. Nē. Vēl viens, ko es atceros no Coco Chanel ir I don't do fashion, I am fashion. Exactly. I don't make fashion. Exactly. Tieši tā. Tā kā, jā, vienkārši be yourself. Un tas manuprāt, ir pats svarīgākais, ja tu gribi stāstīt fashion. Un vēl viena lieta, ko es varu ieteikt, ir pēc iespējas ātrāk izproti savas tā kā proporcijas ķermeņa, lai tu tā kā, lai drēbes, tā kā nevis drēbes nesā tevi, bet tu nesā drēbes. Jā. Manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jo ir atšķirīgi ķermeņa tipi, kuriem izstās labāk low-waisted vai high-waisted džinsi. Tas ir ļoti svarīgi, kā saprast savu ķermeņa tipu un savus siluetus, kas tev piestāvs labāk. Jā. Vispār runājot tā par mākslu un par to, ka
fashion ir māksla. Tev ir kaut kāds mākslas stils, kas tev asociējas ar tevi, kas būtu tu? Manuprāt, pilnīgi noteikti kopš es jau gāju mākslas skolā, tas būtu abstrakcija, abstrakcionisms. Šausmīgi briesmīgs vārds, kad tu viņu pasaki pilnībā, bet jā, jo tas ir, tam nav robežu, tas nav nekādu likumu, nav robežu, nav nekādu ierobežojumu, un tas ir pats svarīgākais. Tieši tāpat kā fashion, man nav nekādu ierobežojumu, man nav nekādu limits. I have no limitations, kā Tomas Shelby teiktu. Jā, es domāju, man ir tik liels miks, es pat dažreiz apjūku, man liekas, tas ir tik daudz arī cilvēkiem, kas ir into fashion, kad tāds, man nav viens stils, bet tas to ir jāpieņem, un tas tev jāsaprot, ka tu esi unique, tu esi viss. Jā. Nevis, tā kā tev nav jāsašaurina tās space, tās burbulis, tā kā tu varbūt jebkas, jebkādā stilā ģērbties, jo, jā. Bet man liekas, man ir tik grūti, jo es abstrakto mākslu, man ir grūti redzēt kā mākslu. Nu, piemēram, ja ir melna glazna ar tur 2 otriepieniem. No. Not for me. Nu, jā. 2 miljoni sold. Nē, bet īstenībā, ja tu ļoti labi noprezentē, man liekas, cilvēkiem var jebko pārdot. Exactly. Ka visi sociālai tīkli, jo vairāk cilvēki tevi redz, jo vairāk tu sevi reklamē vai savu produktu reklamē, un izdomā beigo kaut kādu stāstu, kāpēc uz tās glazas ir tie 2 triepieni, ka tā ir tava soul, tava dvēsele, kas meklē otru dvēseli or something. Cilvēkiem vienkārši tāds, oh my god. Viens triepiens ir vienas dvēseli, otrs ir otrs dvēseli, meklē viens otru kaut kur tur. Vispār runājot par selling un vispār pārdošanu kā tādu, tu esi redzējusi Balenciagas rokas prātas, kas ir actual skočs vienkārši, tā kā skoča tā vienkārši, tā visa tas tena, vienkārši, un tur tā kā iekšā, kur tas papīrīs, zini, tur vienkārši ierakstīts Balenciaga, un viņi pārdod par kaut kādiem 2000. Es neesmu redzējis, bet man liekas, tas bija Balenciaga arī, ka bija līdzīgs mūsu Maksimas vai Rimi maisiņam tā soma. Mēs varam parādīt bildi, ja jūs neesat redzējuši. Jā. Kas tas ir? Mana ome agrāk ar tādu staigā uz tirgu. Tā kā, what the fuck? Un arī skočs. Labi, bet cik es sapratu, Balenciagai tas skočs bija vienkārši, actual sociālais eksperiments, kurš ir tik vienkārši dumb, lai, es atvainojos, bet reāli dumb, lai nopirktu, skoču vienkārši, paņem aizēju uz Maksimu un nopērk savu skoču un apliec par roku ierakst ar markeru iekšā Balenciaga vai Pildspālu. That's it. Cilvēkiem, kuriem ir ļoti, ļoti daudz naudas, man liekas, viņiem iestājas kaut kāda krīze vienā momentā, kad viņiem ir tik daudz naudas, ka viņi nezin, kur viņi likt. Jā. Un viņi pērk vispār jebko, vai arī visi šie YouTube video, kur cilvēki kaut kādas Mr. Beast dara crazy stuff. Tikai, protams, viņiem ir labi video, kur viņš cilvēkiem dod naudu. One love Mr. Beast. Jā. Es reāli katru vakaru es gulēt, man obligāti vajag kaut ko skatīties un skatos Mr. Beast. Jā. Bet ir kaut kādi, es neesmu kaut kādi, kur reāli tur uzpildīsim basēnu ar tur kaut kādu, nezinu, kaut kādu suli, kaut kādu ļoti, what's the point of it? Bet cilvēkiem patīk un jā. Tā ir. Un tas ir insane. Tā kā. Bet tu nepabeidzi stāstīt par to, kāda tu būtu. Jā, aizjām prom no tēmas. Man liekas, ir ļoti grūti tā definēt. Man šķiet ainava, dabas ainava, ar kaut kādiem pieces, virsū, kas ir no aprakstās mākslas, kas nav triepieni, bet vienkārši, piemēram, kaut kādas lietas, kaut kāda tur kurpe vai kleita vai kaut kāds quote, vai kad we love inspirational quotes. Un man liekas, tas būtu kaut kas tāds miks, jo man tāds sajūta katru dienu, kad es esmu tāds viss kopā. Jo, piemēram, dažas dienas vienkārši ir tas garstāvoklis, ka tev gribas saģērbties tā eleganti, vai atsevišķas pasākumu, protams, uz operu tu neiesi tā. Bet, jā, un katru dienu, ka es, piemēram, skolā, ja man ir kaut kādas pārsto priekšmetu stundas, ja es saģērbšos šitā, es nemācīšos. Tas atkal ir pierādījums, kā ietekmē apģērbs tev garstāvokli. Bet, ja es saģērbjos kā baigā dāmīte,
man ir reiz motivācija, Jā. es nezinu, tas vienkārši tā notiek. Tā ir. Jā, bet... Fun fact, Everita pārdod gleznas, gorgeous, un tie pārsvarā ir dabas ainavas, bet, ja man būtu jādefinē Everita vienā painting, tas būtu šis. Vienkārši, šis ir the definition. Es dievinu vienkārši, tā kā, ja man būtu vairāk naudu, kā jūs zināt, esmu cheap girly, un broke arī nedaudz varbūt reizēm. Un tāpēc es labprāt nopirktu šo gleznu, bet no otras puses gribētu, īstenībā man būtu ļoti bēdīgi, ja tu pārdod to gleznu tikai tāpēc, ka man liekas, tā glezna ir tik ļoti tu, ka tev viņu vienkārši vajag istabā pie vienkārši sienas. Es nezinu, man viņa tā kā tiešām tik ļoti, ļoti patīk, un es arī viņu, tā kā, es ļoti ilgi domāju, es reāli gribu viņu nopirkt. Man bija tāds, fuck, tā kā, es nezinu, man tāda uzreiz sajūta, ka es atņemu piece of you. Nu, tā kā es nezinu, jo, piemēram, nopirkt dabas ainavas, tas ir, jā, bet jo, es, piemēram, man liekas tā glezna arī kinda tā kā abstrakcija kaut kādā ziņā, un tāpēc man liekas, viss, kas ir abstrakcija, ir tiešām kaut kas no tevis tā kā izvilkts vienkārši ārā, tavas domas, tavs vibe, tava enerģija, un tāpēc man liekas, tas ir, wow, jā. Jo, man ir tā, ka es to gleznoju, diezgan ilgi, jo man viņa nepatika vispār, jo es biju pieradusi pie savām dabas ainavām, un tur dabas ainavas es jau zinu no galvas, es varētu rācīt cietiņus uzglezot, tāpēc es jau gleznoju, kopš man bija 7, 6, un šis bija pirmais tāds abstrakcijas mēģinājums, un es uzgleznoju, un man galva bija tukša, es vispār nesapratu, ko es daru, tāpēc arī man liekas, man bija tik grūti salikt visu kopā, ka es nesaprotu, ko es daru, man ir tukša galva, es tā kā gleznoju, tad man skolotājs visu laiku jautāja, kāda ir doma? Jo vienmēr glezām ir jābūt domai, lai tu varētu soldot, you know. Bet man bija tāds, nav doma. Un viņš pateica, ka viņam viena, kas nāk arī pie viņiem gleznot, pateica, kas arī ir blonda, viņa pateica, es esmu blondīna, kā man vispār būt doma. Tas bija tāds, jā. Bet īstenībā, es nesaprotu vēl joprojām nekad nesapratīšu, kāpēc visi domā, ka blondīnas ir stulbas. Jā. Kā? Es agrāk biju... No kurienes tas tā? Jā, no kurienes tāds stereotips. Es biju blondīna ļoti ilgu laiku. Es nevaru teikt, ka esmu šobrīd blondīna baigi. Tā kā esmu kāds... Kaita, bet tā kā ne fully, vai ne? Es iepriekš biju full on vienkārši bleached, vienkārši biju blondīna. Un es nesaprotu, no kurienes ir tā kā tāds stereotips, jo arī brunetes ir wifeys un tur... Ja, exactly nosīm manas domas. Es tieši gribēju teikt, ka ir visi šie blondes are for fun, brunettes are tā kā wife. Jā, bet šis ļoti rude un ļoti controversial, bet kāpēc ar čaļi izvēlās visu laiku blondīnas? Nu, bet tā kā... Oh my god! Nu, tā kā, tas ir joke, of course, tāpēc, ka brunetes ir ļoti gorgeous un es arī, nu, tā kā man ļoti patīk brunetes, bet tā kā, nu, ja jūs tā sakat par mums, tad we need to say something back, okay? Yeah. Bet es domāju, ka tikai tāpēc, ka tev matu krāsa ir tur zila, zaļa, blonda, brūna, whatever, melna. Ko tas pasaka par tevi? Bet ir reāli, tiešām ir stereotips, ka brunetes ir gudrākas. Jā, kāds sakars? Jā. No kurienes, tā kā, kur jūs to izvelkat? Nu, tā kā, man ir tumša matu krāsa, esmu gudrāka. Arī ir tas, tā filma, kā sauca tā blondīna, rozā krāsa. Legally blonde? Jā, Legally Blonde. Vienkārši bija parādīts reāli tik ļoti, protams, laba filma, man patika, kā viņi pierāda pretējo, bet vienkārši bija parādīts, ka tā kā blondes are dumb, un tad... Jā, un tā brunete vienkārši tur, beigās blondīna bija gudrāka. Jā, I don't get it. Nu. Jā. Mēs varētu pastrīdēt. Viņš ir labi tēma. Mēs varētu, jā. Jo arī, tā kā, manuprāt, esmu bijusi gan brunete, gan blondīne, gan man ir bijuši zaļi, rozi, mati, zili. Man ir bijuši burtiski, man liekas, visās krāsās mati. Un man domāšana nemainās no tā, kāda ir mana matu krāsa. Nu, tā kā tas var ietekmēt manu kaut kādu domāšanu? Man izblinās smadzenes? Nē, what the fuck? Nu, tā kā, es nezinu, no kurienes tiešām ir izvilkts šis stereotips, bet man nepatīk, šodien vispār neatbalstu. Šodien es sēdu sērijai. Jā, viss. Viss. Jā, bet šie ir mūsu sociālai tīkli, kā atrast Everitu, kā atrast mani, un šis ir mūsu podkāsta sociālo mediju
sociālo mediju konti. Un mēs ļoti, ļoti ceram, ka būs atsaucība gan no jums, jo lielāka atsaucība ir no jums, jo lielāka atsaucība ir no mums. Un mēs centīsimies arī, protams, ātrāk dabūt mikrofonus, lai mums nav jārunā šādi. Un, jā. Šī bija mūsu pirmā tāda iepazīšanās epizode. Iesildošā, teiksim tā. Jā. Lai jūs vispār saprotat, par ko mēs taisamies runāt, ko mēs taisamies darīt šeit. Un jā. Un mēs varam uztaisīt mazo sneak peeku, ka mums nākamajā epizodē būs arī viesis. Mēs vēl neteiksim, kas. To jūs redzēsiet. Tas būs interesanti, jo, manuprāt, šis cilvēks ir tā kā ļoti mega cool un mega aizraujošs, un viņai ļoti patīk jāpingot, kas ir ļoti labi. Jā, un tā kā jums būs interesanti, manuprāt. Tā kā tiekamies nākamajā sērijā. Un, ja jūs meklējat Fashion Inspo, noteikti subscribe mūsu TikToks. Tieši tā, jā, jo y'all can see we are the fashion, Kā tā? Jā. Bye!